Mēs esam mazas valstis un mums ir daudz kopīga. Tā par Latviju un Monako šodien teica valsts prezidents Valdis Zatlers. Rīgā pirmo reizi viesojās Monako firsts Alberts II. No rīta augstais viesis ar Latvijas pirmo personu pārrunāja sadarbības jomas, bet pēcpusdienā apmeklēja atkritumu apsaimniekošanas poligonu Getliņi. Prinča vizītē visu dienu sekoja līdzi Miroslavs Kodis. Monako ir pasaulē otrā mazākā valsts pēc Vatikāna. Tā atrodas Eiropa, Frances Rivierā pie Vidusjūras. Monako ir pazīstama ar sporta sacensībām, pirmā Formula un Tour de France. Valstī atrodas arī viens no slavenākajiem kazino – Monte Carlo. Monako galva ir viņa augstība First Alberts II – Bomarkīz. Šodien Alberts II pirmo reizi apmeklēja Latviju. Ekonomika, kultūra un vides aizsardzība ir jomas, kurās mūsu valstīs var sadarboties. Jūs varat droši paļauties uz šo attiecību dinamisku izaugsmu, uz manu vadību, uz visām citām organizācijām Monako. Šādā veidā mēs varētu īstenot savus idejas. Mēs abas valstis esam jūras krastā, un mums ir ļoti daudz uzdevumu tieši jūras aizsardzībai, jūras vides aizsardzībai. Mēs abas kā mazas valstis domājām par to, cik efektīvi saimniekot, ja kad mūsu resursi ir tik, cik mums ir. Latvijas un Monako valsts vadītājiem pat labi ir simbolisks laiks. Valdim Zatlerim pēc mēneša beigsies prezidentūras termiņš. Albertam II pēc mēneša beigsies vecpuiša dzīve. 2. Jūlijā Monako princim būs kāzas. Monako firsts Alberts II vēlēs iepazīties Latvijā arī ar kādu projektu, kas ir saistīts ar ekoloģiju. Viņam tiek piedāvāti vairāki projekti, un Alberts II ir izvēlējis apmeklēt Getliņu poligonu. Neliels ieskats uzņēmuma darbā un siltumnīcu apmeklējums. Ražojot elektrību paliek blakus produkts – siltums, ko var izmantot tomātu un gurķu audzēšanai. Princim šī ideja patika, tomēr diez vai viņš varēs to īstenot savā valstī, jo tās kopējā platība ir tikai nedaudz lielāka par Getliņu poligonu. Mums nav tik daudz zemes, mums nav lielu pļauku, ko varētu izmantot, tāpēc mēs meklējam citas iespējas, kā tikt vaļā no atkritumiem. Piemēram, daļu atkritumu mēs pārstrādājam. Monako firsts solīja apmeklēt Latviju vēlreiz. Alberts II uzaicināja arī Latvijas valsts prezidentu apmeklēt Monako. Miroslavs Kodis, Aigars Kavaļevskis, Latvijas televīzija.